Re, viss ēters ir te! Un šodien Saeimas sēde virtuāli attālināta, protams, bet pie Saeimas lēma, lai uzzinātu pašu aktuālāko, arī ir mūsu kolēģi Madara Līcīte. Madara, labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Saeimas šodien attālināta, vienu deputātu gan esam sastapuši, kurš ir ieradies. Un sāksim par aktuālāko, par šo vakardienas lēmumu noteikt valstī komandantu stundu un arī dažādus ierobežojumus. Un sarunai pievienojās Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas deputāts Viktors Vēlēnis. Labrīt. Labrīt. Saeima būs arī tā, kurai būs jāpārapstiprina valdības lēmums. Kā vērtējat to? Šobrīd mēs tā vērtējam ļoti slikti, jo tas nav iedzīvotājiem pietiekoši izskaidrots. Un šobrīd mēs skaidri redzam to, ka šie pieņemtie lēmumi visticamāk nedos to vēlamo efektu, lai mēs tuvākā laikā jau atslūgotu pārslodzi slimnīcās. Bet kā jau mēs izplatījām medijiem jau sabiedrībai savu iepriekšējo šo nostāju, un tā nav mainījusies mūsu ieskatā, ja valdība nespēja izskaidrot cilvēkiem šo ierobežumu jēgu, būtību, un tos līdzekļus, piemēram, atbalsta instrumentiem uzņēmējiem, kas vēl joprojām netika pieņemt arī vecākiem, kas notiksies ar viņu bērniem, kā īsti notiksies šī mācība attālināt vienlaicīgi ar pieņemto lēmumu, tad šādai valdībai šajā brīdī būtu vispareizākais atkāpties, jo tā ir viņu smaga pieļauta kļūda, un šī ierobežojuma jau bija jāpieņem, viņi ir smagi novēloti. Viņi jau bija jāpieņem daudz savādākā formā, jau daudz ātrāk, nevis šobrīd, kad jau šī situācija tāda, ka slimnīcās vairs nav kur pacients ieguldīt. Veselības aprūpe. Jūs redzētu, savādāk skaidrot, ir vakcīnas, valdība aicina, lūdzu, ejiet vakcinēties. Šobrīd valdības lielākā krīze tas, ka viņai tik zema uzticība šai valdībai, kā tā nekad nav bijusi, un tas arī noved pie tā, ka ik viens valdības varbūt pat pareizs lēmums no sabiedrības tiek uztverts bez uzticības tā, un to mēs redzam vakcinācijas apjomos un tā tālāk. Šobrīd galvenais ir jāstiprina veselības aprūpes sistēma. Veselības aprūpes sistēma, ko mēs skaidri redzam arī šajā budžetā, kas ir iesniegts šobrīd Saeimā, parādās tas, ka slimnīcām, piemēram, nav padomāts par to, ka viņiem būs apkurs pieaugums, elektrības pieaugums. Tā slodze veselības jomā vēl joprojām saglabājās, un tas ļoti slikti, ko valdība šobrīd vēl joprojām nav sadzirdējusi. Līdz ar šo Covid krīzi arī vēl kāda krīze uz Latvijas Baltkrievijas robežu, un arī Saeima šodien vērtēs ar jūsu sagatavoto priekšlikumu pieprasījumu premjeram Krišānam Kariņam par situācijas robežu. Jā, mēs rosinām Krišānam Kariņam pārņemt šo te jautājumu savā rūpē, jo mēs skaidri redzam to, ka tas ir neiedomājami normālā demokrātijā, kad ministri var aiziet atvaļinājumā ārkārtas stāvokļa laikā, tajā laikā desmitiem bēgļu aizmuk no muciniekiem, tajā laikā žogu Latvijai nepiegādā, bet tāpat laikā mēs redzam to, ka ministra mierīgi turpina savu atvaļinājumu un neatgriežās no tā. Mūsu ieskatā normāla situācija būtu tad, ja ministra prezidents pārņem šo jautājumu savā rūpē un tiešām izdarīt kaut ko tādu, lai tas tiešām žogs mums būtu. Tā ir ārkārtas stāvoklis, šobrīd ir izsludināts, bet reāla rīcība mēs neredzam. Tikai vārdi, bildes un tā tālāk, bet rīcības nav. Skaidrot, ka premjers uzņemsies iniciatīvu. Protams, premjeram būtu jāuzņemās. Šobrīd viņš visu noliek uz ministru, mēs paskatāmies, ko dara ministru. Ministru dodas atvaļinājumā ārkārtas stāvokļa laikā. Mūsuprāt, tas nav normāli, un to mēs aicināsim arī Saeimu šodien atbalstīt šo pieprasījumu. Mūsuprāt, tas ir pamatots. Lai arī administratīvo jaunā reforma izstājusies spēkā, vēl kāds būtisks arī vairāk novada iedzīvotājiem jautājumu šodien tiek skatīts Saeimā? Jā, mūsuprāt, šodien Saeimā skatāmies jautājums par administratīvo teritoriālo reformu izmaiņām, kas balstās satversmes tiesas pieņemto lēmumu, arī nav izsvērts un balstīts kaut kādos pētījumos vai konsultācijās. Šobrīd Saeimē tiek piedāvāti trīs versijas, tiek piedāvāts, kādā veidā virzīties tālāk šo satversmes tiesas spriedumu. Un Saeima, tā teikt, iet tādu vieglāko ceļu, kas ir novada apvienošana, Jelgava ar Jelgavas novadu, Rēzekne, Rēzeknes novadu, Daugavpils ar Daugavpils novadu, neiedzinoties un nepaskatoties, kā tad īsti šobrīd ir izcila situācija, kad mēs varam salīdzināt. Un mēs, manā ieskatā, pareizāks ceļš būtu šobrīd nogaidīt un uztaisīt reālu salīdzinājumu, kas ar likumu jau noteikts, ka tādam ir jābūt. Un tad, kad ir salīdzinājums, mēs varam salīdzināt, kā ir attīstījies Valmieras novads un salīdzināt to ar Jelgavas novadu, un tad pieņemt izsvērt faktos balstīt lēmumu. Šobrīd Saeima virzās iet vieglāko ceļu, balstās emocijās, politiskā greizsirdībā, bet nu, es domāju, ka Saeima nedos saprāt. Jā, un Saeima skatās arī pirmā lasījumā, līdz ar to līdz trešajam lasījumam laika būs vēl daudz un arī iespējas visu izsvērt.